Eksperimentālās sarunas aicinās cilvēku domāt, meklēt un dzīvot daudz jēgpilnāku un piepildītāku dzīvi. Es esmu Jānis Meļikovs, jezuīts un priesteris, un es runāšu ar cilvēkiem par notikumiem, mērķiem, jēgu un visu, kas notiek pa vidu. Gribu kā ar visiem sākt prasot iepazīstināt ar sevi. Kā tu gribi, lai tevi redz un tā kā... Tas ir nav tikai biogrāfisku datu uzskaitījums vai kaut kādi tādi, bet kopumā eksistenciāli varbūt tās pats sevi pasniegt. Nu tas... Bet, protams, ir vērts arī nosaukt, ar ko nodarbojies vēl kaut kas tamlīdzīgs iespējams. Nu jā, nu ņemot vērā to fonu, tas jautājums par eksistenciālo aizsību ir tās ļoti sarežģīts, jo es kā reiz esmu filozofijas doktorants ar... Ar specializāciju politikas filozofijā un... Un tā ir tā, tas iemesls, kāpēc mēs esam pazīstami, ne? Nu, abi divi esam doktori, un turum man tāds šķiet, ka mēs vienā gadā uzsākām. Mēs uzsākām vienā gadā, jā, tu toreiz vēl vakar padomā, interesanti, kurā gadā kurš ir. Jā, tev vēl bija tā uzņemšanas video zvans caur FaceTime vai kaut ko tādu, un... Un jā, un nu, droši vien arī tas man tā ievirza politikas filozofija arī ir viens no iemesliem, kāpēc mēs esam tagad tieši šeit un tagad un runājam, jo nu, man jau no pirmajiem filozofijas kursiem man vienmēr tā interesi bija pa politikas filozofiju, bet bakalauru un maģistra gados tā interesi un pētniecība vairāk bija par politiskā spektra kreiso pusi un konkrētāk par anarchistiem, par klasiskajiem anarchistiem, par tad Pieru Žozefu Prudonu, Mihaila Bakūņinu un Pjotru Kropotkinu, no to šie trīs lielie klasiskā anarchisma ciltstēvi 19. Gadsimta, bet tad maģistrā notika tāds idejisks pagrieziens, nu, ko droši vien kaut kādā mērā var arī raksturot ar Winstonam Čerčilam bieži vien piedāvēto citātu, ka, nu, ja tu esi jauns un neesi kreiss, tad tev nav sirds, bet ja tu paliec vecāks un neesi labējis, tad tev nav prāta, un tad es kaut kā izjūtu to pagriezienu, un tad tā arī pētniecība un interesi pavērsās par to otru spektru pusi, bet, nu, līdzīgi tāpat kā ar tiem kreisajiem, nu, vienmēr bija tāpēc, ka kāpēc man patīk anarchisms un anarchisti un anarchisma kritika bija tas, ka viņi spēja arī diezgan labi un objektīvi un precīzi vērst kritiku ne tikai pret nu, kapitālismu vispār vai pret labēju politiku, bet arī norādīt uz visām kreisuma problēmām un nu, pie kā vēl tur ļoti labi, sociālisms, marksi, nu, šita, marksistu, anarchistu mūžīgais konflikts jau no pirmās internacionāls un cauri visam 19. Gadsimtam un līdzīgi ir ar tiem konservatīviem revolucionāriem, kas arī nav tādi 20. un 21. Gadsimta klasiski labējā izpratnē, bet viņi ir tādi, nu, tieši tātad savā ziņā konservatīvi revolucionāri arī cilvēki, kas uzskata, ka ir vajadzīgas kaut kādas pārmaiņas sabiedrības un pasaules pārveida vai pārstrukturizācija, bet ka tas... ka tas mērķis un tas galapunkts nav kaut kādā, teiksim, tur liberālā vai sociālistiskā utopijā, nu vai nu tur komunisms vai anarchisms vai vēl kaut kas, bet tieši otrādi kaut kas tradīcijās vai tradicionālismā balstītā kaut kādā kārtībā. Pārtraukšu šeit tevi, jo daudz lietas pateikt, par kurām es ar domāju būtu vērts tev arī paprasīt. Nu jā. Bet vispirms gribu... Pavisam ņemt atpakaļ par droši, to politikas filozofiju, droši. Kāpēc tev tā interesanti tieši šajā jomā, bet otrs arī jautājums varbūt tās nedaudz uz tavu pašu līniju ir, atceros, es runāju ar vienu filozofu Austrijā, un viņš, kad es viņam teicu, es arī par politikas filozofiju interesējos un mēģinu kaut ko darīt tajā jomā, viņš teica, nu, tā jau nav vispār filozofija. Kā reize viss. Nu, viss tāda. Nu, vienmēr saku, kāpēc tev tā interesi tieši par politikas filozofiju, un vai tā ir filozofija, vai tā tiešām varbūt tas kaut kas cits? Jā, nu, tā vienmēr ir bijusi tā problēma, nu, ar ko vienmēr... kursu un noslēgumu darbu vadītāji vienmēr ir tā kā mēģinājuši turēt grožos, lai ir par to filozofiju, lai nav tikai par tām politikas norisēm, jo viens, protams, ir politika, nu, visās tās dažādajās izpausmēs, kā mēs to redzam ikdienā, kā mēs to redzam kaut kādās ģeopolitikas reālijās un vēsturiskā griezumā, bet tam visam apakšā tāpat vienmēr ir strāvojumi un idejas, un tās attiecības, protams, nevienmēr ir viennozīmīgas, dažreiz
dažreiz tie cilvēki un cilvēku grupas veido un tā teikt, nu, veido tādā tā kā telniecības bezmaz vai izpratnē. Tā kā rodas tās idejas citreiz atkal, tas darbojas otrādi tās idejas, tātad kaut kādā virzībā no augšas iespaido to apakšu, jeb nu, cilvēku masas, un tad viņas attiecīgi rīkojās, un tos dažādos fenomenus mēs varam... Tā kādā perspektīvā, principā, paskaties, vai ne? Nē, nu, protams, pa politikas, filozofiju un vispār pa politiku mūsdienu izpratnē mēs varam runāt tikai salīdzinoši nesenā vēstures griezumā. Nu, manuprāt, vispār mūsdienu politiskā filozofija un mūsdienu politika arī ar savu gan to dalījumu, labējums, kreisums un valdošajām idejām, tad liberālisms, nacionālisms, sociālisms, nu kā trīs galvenos un ar visiem tiem attiecīgajiem, tur pārējiem radu saimes dažādiem atzariem. Tas viss rodās sākot ar lielo Franču revolūciju, tas ir tas lielais pagrieziena punkts. Un tad te nu mēs esam. Un te mēs esam, bet tas neizskaidro to tavu personīgo interesi tieši par politiku filozofiju. Mani personīgo interesi par politiku. Tas paši to nekad tā nebija aizdomājis. Nu, tur droši vien liels nopelns manam vidusskolas skolotājam, Kasparam Zellim, kas ir vēsturnieks un pētnieks, man liekas, šobrīd. Nu, man liekas, viņš institūtā darbojās un viņš tiešām... Bet pats nekādā veidā neesi iesaistīts nekādās politiskās aktivitātēs? Nē, nu tur jau tā lieta, man liekas, ka lai varētu runāt par politikas filozofiju, ir jāspēj nu, distancēties no tām. Nu, protams, ka nu, to jau man svecs vienmēr norādīja, kā, kad es rakstīju par anarhistiem visus savus kursus un bakalauru un maģistru darbus, ka nu, tad, protams, jā, forši tur ir interesanti, bet ka nu, vajag mācēt arī pastīties to objektīvi un nevajag tā kā vienkārši... Nu, Nevajag būt ideologam, ne, un runāt un aģitēt, bet ka vajag spēt arī pastīties gan uz tiem nu, tādām zināt, trūkumiem. Zinātnisks pieejams nu, protams, tas jau, tā arī ir tā filozofija spēja. Nu, ir tāds, kaut kam tas bija tas citāts, neatceros, bet ka filozofs tas ir kaskadieris pašai neizpildāmākajai profesijai. Kaut kā tā tas skan. Un bieži vien tā jau ir. Nu, filozofi bieži vien ir varbūt vienīgie, kas spēj Nu, vismaz mūsdienā šajā nokaitētajā politkorektuma un vispārējā klimatā, kam vajadzētu un kas arī vienīgi droši vien spēja kaut kā rīkoties un ar šiem te sprādzienu bīstamajiem objektiem, kas bieži vien ir dažādi politiski teksti. Bet, ka beigās nepaliek tā, ka nu, gudri spriedelē runājis, vai ne, bet principā neko arī neietekmē, neizmaina. Nu, Ījabs aizgāja tagad politikā. Jā, bet Ījabs, ne tikai viņš jau uzreiz aizgāja politikā, viņš tikai, nu labi, viņš to bakalauru nomācījās, jā, tur filozofijas iegūt, bet pēc tam viņš jau, man liekas, viņam ar daudz vairāk sakars ir ar politikas to dienas kārtību, tiem visiem procesiem un kaut kādām struktūrālajām, nu tāda tīra politoloģija, jā. Jo nu politoloģija tas ir par to, kā lietas ir. Politikas filozofijai ir, protams, ir vienmēr analīze par to, kā lietas ir, kāpēc tās ir, bet ir parasti tas, kas vēl nāk klāt, ir, kā lietām vajadzētu būt. Nu tātad, ja mēs piedāvājam to kritiku un norādām trūkumu no ēnas pusēm, tad visbiežāk tiek norādīt arī nu, kaut kāds ceļš ārā no tā vai alternatīvas. Alternatīva, no alternatīva varbūt tikai viena, kā mēs to zinām, vai ne? Alter, bieži vien nepareizi cilvēki izmanto. Bet, leksim tālāk uz priekšu, un tas tavs apgalvojums, kad agrāk tu pievērsies anarhismam, pats sev var uzskatīt par anarhismu? Nu, jā, nu, no, ja lielā mērā. Kaut kāda interesi bija, tad jau lielā mērā bija, un arī asociācija kaut kāda. Jā, jo man nu, tāds tradicionālais kreisums, nu, respektīvi marksisms un tur visi dažādie atzari, vienalga staļinisms, ļeninisms, maoisms, man tas viss vienmēr nevies nekādu uzticību, un arī nu, tā, paskatoties uz tiem un paanalizējot, vai zinātnisi, tātad filozofiski paskatoties, nu, tas ir diezgan liels. Nu, man, tas arī varbūt kaut kāds galvums jautājums, protams, Marksam varbūt ir kaut kādas, lietas, ko viņš diezgan precīzi tur ir aprakstījis, bet tas vairāk attiecās nu, tomēr uz to viņu laiku, un kad cilvēki mēģina mūsdienās pārnest 19. Gadsimta vidū rakstītas idejas, un bieži vien pēc traumatiskajiem 48. Gada notikumiem, ne, un tas īsti nestrādā. Bet marksisms vēl joprojām ir diezgan tāda spēcīga. Jā, bet nu,
tādā interesantā izpratnē. Nē, nu, jo mūsdienās, nu, man liekas, ka gandrīz nevieni marksisti, varbūt ar kaut kādiem atsevišķiem izņēmumiem, tur kaut kādu vecu farku biedru aprindās vai tālo Austrumu Āzijas kādā no vēl esošajām, teiksim, vai nu Vietnamas komunismā vai vēl kaut kur tur varbūt mēs varam atrast kaut kādus marksismu, kas mēģina darboties, nu tajā, kā Marks bija iecerējis, tātad vēršas pie strādniecības vai ne un visu to. Nu, bet lielākā daļa mūsdienu rietumu marksisti, viņi ir kaut kur aizgājuši galīgi greizi un viņi nodarbojas visādām interesantām lietām, dažādām identitātes politikām un visām genderu un tam līdzīgām problēmām, bet viņi ir pilnībā pazaudējuši to elektorātu, to fokusu, uz ko viņiem vajadzētu koncentrēties, kas ir vienkāršā strādniecība, nu, kas, nu, varbūt to var saukt par populismu dažreiz, tajā, kā tas notiek. Mm-hmm. Mūsdienās to nodarbojas labējie un galēji labējie, jo dabu nemīl tukšumu, un tas vienkāršais strādnieku cilvēks, redzot, dzirdot, nu, ka viņā neklausās, viņš, protams, ies un balsos un klausīsies tos, kas viņā klausās un kas ar viņu runā. Bet arī, nu, jau atgriežoties pie tiem klasiskajiem anarchistiem, to es jau novēroju, sakot, Proudhon lasīt, man tā diezgan secīgi sanāca, viņa iet cauri, tātad Proudhons kā, nu, pirmais cilvēks, kas sevi nosauc par anarchistu, nu, mēs varam runāt vēl par William Godwinu, pirms tam, kurš arī runā par anarchismu idejām, bet viņš to nesauc par anarchismu un arī sev nesauc par anarchismu. Un, nu, protams, mēs arī tālāk, ejot atpakaļ vēsturē, varam runāt par dažādiem anarchistiskiem strāvojumiem, kur parādās šis anarchistiskais gars, tātad kaut kāda organizēšanās nevis vertikālā principā, bet horizontālos dažādos mehānismos. Bet kā, nu, tādu, kā politiskas teorijas dzimšana, tad es to parasti datē ar Proudhonu, viņš pasaka, es anarchistu un sāk tos pirmos tekstus rakstīt. Un tad jau pirmajā internacionālē ir viņiem diskusijas ar Marksu, kurš pēc tam turpina Bakūģins un attiecīgi pēc viņa Kropotkins. Un visi kā viens viņam norāda uz to, ka, nu, ka vīri, ja jūs plānojat tās lietas darīt tā, kā jūs to darat, tas beigsies ļoti slikti un bēdīgi. Un, nu, Bakūģins un pēc tam Kropotkins visprecīzāk, mums tā kā bezmazāju punktā aprakstīja to, kā Padomju Savienība izskatījās pēc revolūcijas vēl pirms tā bija notikusi. Un viņam arī, nu, diemžēl vai par laimi sanāca arī sagaidīt to revolūciju. Viņš, nu, laikam, 20. Gadā atgriezās Maskavā, laikas 21. vai 22. Gadā nomira. Nu, Ļeņins viņu cienīja, nu, kā anarchistu princi vai ne, un figūru. Un tad viņa bērs arī bija tas pēdējais lielais anarchistu, vispār, nu, pēdējā lielā anarchistu pulcēšanās, kaut kādā atļautā Padomju Savienībā, pēc tam viņi sāka diezgan presēt un apkarot, un tad tur bija tāds skaists moments, ka tā visu tā bērnu procesija iet, un tad viņi iet gar Tolstoju muzeju, un tur dzied koris, tā kā, nu, no viena dižanā Krievijas anarchista dēla otram, jo, nu, Tolstojs arī, Krieva anarchista tādā ziņā ļoti interesanti, viņiem viņi visi kā viens ir dišciltīgi, Bakūģins ir muižnieks, Tolstojs ir, kas vai ne, grāfs, vai ne, un Kropotkins bija kņass, nu, no slavenās Jūriku dzimtas, un viņiem tepat Siguldā, viņiem ir viņa tēva brāļa kapi, nu, Kropotkina Sibulka Siguldā dzīvo, viņa uzcēla bobslēju trasi, man liekas, arī. Labs ir, bet tagad iesim uz nākošo lietu, kāpēc es to anarchismu pieskāros ne jau, lai pie viņa paliktu, bet es gribēju tagad prasīt, ļoti labi un skaisti atsaucies uz Čērčilu, un principā es saprotu, tā pārēja tagad no anarchisma uz kaut ko citu ir tikai tādēļ, ka vajag prātu pieslēgt, kad anarchisms... Tas... Vai kas tev lika vienmēr cekot... No viena nonāk pie otra. Man bija tā, ka ar visu to, nu, protams, es vairāk man patika tas anarchisms, es bieži vien skatījos uz tiem pārējiem, nu, tādu šķību aci, vai ne, bet, nu, es sapratu, ka tomēr varbūt, nu, ka kaut kā tas dalījums ir, nu, ka tomēr vienā pusē, nu, ka varbūt ir iespējama kaut kāda sadarbība un vēl kaut kas, bet tad jau vairāk studēt vēsturi un 19. un 20. Gadsimta notikumi un mūsdienu situāciju, jo arvien vairāk un vairāk manas ilūzijas par to, ka viss šī kreisais ideālisms, visi tie revolūcijā dzīvumušie lozungi
un sarkanais un vai melnais karogs kā brīvības simbols, ka tas arvien vairāk un vairāk mūsdienās nespēja strādāt. Nu, vismaz lielākā daļā rietumu civilizācijas ir teiksim, nu, tie paši tā Sīrija ir varbūt tāds labs piemērs, kur tas spēja kaut kā darboties. Nu, tie Sīrijas kurdi, viņi izveidoši to savu autonomo pašpārvaldi, diezgan balstoties uz Murai Bukčinu, mūsdienu anarcho-komunistu idejām, pat demokrātisko konfederālismu, jo, nu, to kurdu vadonu Okalānu, viņa ieslodzīja, 99. Gadā ieslodzīja, viņš cietumā, viņš pēc tam bija pārliecināts staļinists marksists, viņš sāk lasīt Bukčinu un saprat, ka, nu, ka marksismu staļinismu nekam nedara, jo, nu, lai uztaisītu kurdu valsti, mums ir jāpārzīmē triju vai četru valstu robežas, kuras to nekādā veidā negrib, un ka tas diezgan bezjēdzīgs projekts, un labāk varbūt koncentrēties uz šo te kaut kādu pašpārvaldes izveidu. Bet tas tā kā būtu viens iemesls, un par to, kāpēc, vai ne, kāpēc es sādu ilūzijas, tas tāpēc, ka arī, ka tomēr, nu, mans fokus vienmēr bija tie klasiskie anarhismi, un klasiskais anarhismas, principā, beidzās līdz ar Pirmā pasaules karu, nu, kā jau ļoti daudz, kas mūsdienu gan ideju, gan vispār vēsturē, tas ir milzīgs pārāvums, milzīga trauma, milzīga arī traģēdija. Daudzās, nu, kam mēs paskatāmies uz tālāko 20. Gadsimtu norisi, tad man liekas, ka tas nes tomēr vairāk negatīvi nekā pozitīvi. Nu, tas viss, tas domino efekts, kas sākās ar to nabaga. Nabaga bēdīgo Gavrilo principu, kas sēd un ēda savu sviestmaizi pēc izgājušās atentātu, un tad ieraudzīja, ka ir piebraukusi kriņš karieta, un viņš daudz nedodājams izšāva. Un te nu mēs esam, vai ne? Pēc tā šāvien. Ja, nu, man, tas principā tā mūsdienu situācija, kā tu saki, viena lieta, kas lika pārdomāt, kad ir citas perspektīvas vai citi piegājieni. Citas perspektīvas, citas problēmas, cita arī varbūt kaut kāda tā kā mēdī, citas platformas vai kādas matricas, kur tam anarhistiskajām izpausmēm, kam kā, nu, kā mēs viņus esam novērājuši jau no kapšu cilvēku sākumu, dažādos mirkļos, kur viņām izpausties, nu, visas informācijas, tehnoloģijas un digitālā vida, bet kā politisks risinājums, tas man liekas, spēja vien strādāt kaut kādās atsevišķās teritorijās un par to sadarbību ar citiem kreisajiem spēkiem, nu, tur atkal vēsture rāda, ka tas visviežāk beidzās slikti tieši anarhistiem. Nu, ja mēs runājam par abiem kaut kādiem tādiem 20. Gadsimta piemēriem, kur anarhisms kaut kādā ilgstošākā veidā ir darbojies, tātad vai nu revolucionārā Krievija un Nestor Makhno Ukrainas teritorijas, kur arī viss beidzās ar sarkano nodevību, un līdzīgi bija arī tajā pašā Spānijas pilsoņu karā, kur daļa arī nespējas sadarboties un kaut kādām šīm ideoloģiskajām domstarpībām. Nu, beigās viss zaudēja Franco, ne, un, bet nu, visur tur, kur anarhisti darbojās, viņi darbojās diezgan veiksmīgi, un sagrūvu viņi parasti šie te eksperimenti praktiskie, ne jau tāpēc kaut kāda dēļ iekšēja pretruna, tāpēc, ka anarhisms nevarētu strādāt pats par sevi, bet ir dēļ ārēja pārspēka. Interesanti, tagad man ienāca saprātā, parasti tautā anarhisms asociējas no kaut ko ļoti negatīvu. Tas nāk no 19. Gadsimta, no tā, nu, tiem 19. Gadsimta beigām, 20. Gadsimta sākuma, kad anarhisti bija tiem, nu, ja mūsdienās tas stereotipiskais terorists ir, vai ne, tur kāds islāma fundamentālists, vai ne, kas grib kaut ko uzspridzināt, tad 19. 20. Gadsimta sākumā tie bija anarhisti, bumba metēji, vai ne, kas visur spridzina, nu, ir tīpaši aktīvi viņi bija Amerikā, jo, nu, kā jau pēc visām vienmēr, kā notiek Eiropā revolūcija, dumps vai vēl kaut kas, tad visbiežāk tam ir kaut kur jādodas prom, un kad viss Eiropa jau ir izsmelta, viss ir reakcionārs varas, un tad visi dodās uz brīvības zemi un tur turpina. Pirms brīža tu teici tādu domu, ka filozofija skatās uz to, kā lietas ir un kā viņām būtu jābūt. Jā, ne? Normatīvais aspekts. Jā. Mans tas jautājums varbūt tās ir, nu, kā tu kā tagad politikas filozofs un domājoši cilvēks par šīm lietām, kā tu redzi lietas tagad ir un kā viņam vajadzētu būt? No tā globāla, es nu, visu nevarēs tagad nepateikt, bet varbūt tās ir kaut kādas lietas, kuras gribas izcelt, nu, norādīt, uz kurām gribas. Man personīgā tā interese ir tieši liberālisms, es zinu, ka to arī tagad aplūko
šo fenomenu. Liberālisms ir, jā, ievērojams. No savu, revolūcijas bērns no trim lielajiem, vai ne? Bet ko tu izcelt? Kas būtu tev svarīgi izcelt, runājot par to, kā lietas ir? Nu, mūsdienās viena liela problēma. Liberālisms, kā liberālisms, kā mēs to saprotam, vai ne, kā viņš ir, kāds viņš dzīvē revolūcijas rezultātā, viņš mūsdienās vairs īsti nav saprotams. Mūsdienās neredz runāt vai ne par neoliberālismu, kas ir principā tāds konservatīvs, bet arī ne īstajā vārdu nozīmē ievirzas kapitālisms, vai ne, nu, tur starptautiskie valūtas fondi, tehnokrāti, vai ne, un ekonomikas eksperti, kas diktē valstu vadītājiem, vai ne, ko un kā vajadzētu darīt, un kā tur piegriezt algas vai pensijas vai vēl kaut ko. Tas ir tas, ko mūsdienās bieži vien saprot ar liberālismu. Savukārt, tas, teiksim, nu, tas mūsdien politikas progresīvais, it kā vai ne, spārns, vai ne, kuriem vajadzētu nodarboties ar kaut kādu tur liberālu, nu, vai tad, vai nu, palielināt brīvības kaut kādas, vai labklājības, vai, nu, šāds lietas, ko liberālisms arī tā vai citādi dažreiz saskarās, nesaskarās, jo, nu, liberālismam vienmēr bijis uzsvars liels uz brīvo tirgu vai ne uz individu brīvībām, ka viss jau pats kaut kā nokārtosies, bet, nu, dažreiz tas tiek sajūts ar kaut kādām sociāldemokrātijas iezīmēm, nu, tad kaut Skandināvijas modelis, vai ne, bet mūsdienu kreisie kopumā, tas tam tad progresīvisms ir, nu, kā jau es pirms tam minēju, un, pirmkārt, viņi ir diezgan lielā mērā zaudējuši fokusu un nodarbojas ar kaut kādām, nu, to, ko bieži vienmēr sauc par kaut kādu klubkrēslu intelektuālismu, vai ne, tad kaut kādām mēģina atrast kaut kādas problēmas, ko vajadzētu risināt, jo, nu, varbūt tā viņu vide un labklājība, kurā dzīvo, viņiem nedaudz aizmiglo skatu un uz to, ka pasaulē un daudz kur, varbūt, pat netālu, joprojām ir reāls problēmas, ko vajadzētu risināt. Ja, nu, gan sevi jau grūtāk vienmēr ir kaut kā paskatīties uz savu konkrēto labsajūtu un ērto pozīciju. Jā, un tad viņi ar savu, nu, bieži vien, tad tas kļūst regresīvi, tas, ko viņi dara, un ar to viņi ir atsvešinājuši lielu daļu mūsdienu elektorāta, tad lielākā daļa cilvēku vairs nejūtas dzirdēt un uzklausīt, un tad, nu, ar tiem politiskajām piederību viņi bieži vien, ja mēs pastamies to 20. un 19. gadsimtu, tad viņš bieži vien darbojas tā kā tādu pulksteņu pendeli, viņi iet no vienas puses un uz otru puses, un tad, nu, pēc kara, vai ne, otrā pasaules kara, tur ir nacisma šausmas un viss pārējais, un dažādi tur labēji autoritāri režīmi ir bijuši pirms kara, un tad, nu, pēc kara viss izdomā, ka tas bija baigi briesmīgi, mums vajadzētu kaut kā mēģināt tomēr labāk to visu darīt, un tad, nu, aiziet tur labklājības valsts celšanas un viss pārējais, bet, nu, arī atkal puse Eiropas ir pilnīgi citā, bez mazai kosmoloģijā, vai ne, pilnīgi citā pasaulē dzīvot, viss tātad dzelzs priekškars, sociālisms, komunisms, vai viss tas notiek. Un te jau mums atkal iezīmēs vēl viena lieta, kas mūsdienās ir. Mums ir divas Eiropas, gan reāli, nu, tā kā tas ir, kāda ir cilvēki, kāda ir kultūra, kāda ir izpratne par politiku, par politikas procesiem, ko valstī vajadzētu, ko nevajadzētu darīt. Un attiecīgi arī idejiski. Viņas ir, nu, mēs varam runāt, jā, par divām Eiropām. Bet es tā klausos, tas nav divas Eiropas kā geogrāfisks vairs iedalījums, tu saki par, nu, savā ziņā postpadomju telpu, nu, kaut kādā ziņā, bet nu, visa tā postpadomju telpas Eiropa, nu, tieši droši vien ar uzsvaru uz Eiropu, jo, nu, vispār runā par visām postpadomju valstīm, jā. Tas ir kaut kas cits. Bet tieši Eiropa var, nu, man liek, ļoti justās atšķirības, kāda ir ar Rietumēra, nu, teiksim, nesenā migrantu krīze bija tam lielisks piemērs, cik ļoti atšķirās attieksmes cilvēkiem Rietumēropā par to, ko vajadzētu, ko nevajadzētu darīt, un cik ļoti atšķirās attieksmes Austrumēropā. Nu, tad visas valsts, kas ir, vai ne, tajā pašā Vācija arī, vai ne, visi tajā lielāk, nu, visi tās valstiņas, nu, federālajās valsts, kas nobalsoja, teiksim, par Alternative for Deutschland pēdējās vēlēšanās, arī bija lielākoties no vecās labās Austrumvācijas, un Bet vienlaiks arī tā pašā Vācijā, jo tas nebija tikai tagad vecā labā Austrum Eiropa, kas visu ievēlēja, vai ne, tad tās idejas ir, protams, kad teikt, viņas savstarpēji. Tas jau ir tāds, man liekas, tāds, nu, kā saka, tas Kanārijas, vai ne, Kanārija putniņš ogļu raktuvēs, nu, kas rāda, ka kaut kas ir, nu, ļoti nepareizi aizgājis, un tieši no tā, nu, tā establishmenta status quo politikas, ja jau Vācija, nu, kuriem ir ar visu 20. gadsimta pagātne,
ja jau Vācijā nu, galēji, labēji partiju spēja iegūt 10% pārstāvniecību parlamentā, kad pirms tam viņiem bija 0%, mm-hmm. nu, visus šos daudzos gadus pēc kara. Un... Bet kas ir aizgājis garām greizi, kā tu saki? Nu, man liekas, tā ir tā pie, gan pie varas esošo, gan arī nu, visu kreiso ideologu tā nespēja adekvāti reaģēt uz realitāti un mēģinājums droši vien to realitāti pielāgot kaut kādiem saviem ideoloģiskajiem ietvariem. Un kas ir realitāte? Nu, realitāte. Nu, šajā gadā, nu, Rietuma Eiropa... Jo liberālā, vai ne? Ir tas konflikts starp... Nu, tas, to, pie tā jau cilvēki mūsdienās, man liekas, viss ir pieraduši. Un neviens vairs to īpaši neizjūt. Man liekas, tā ir drīzāk konflikts, kas parādās, nu, teiksim, tā pašā Francijā vai Lielbritānijā. Iemesls, nu, kāpēc daudz balsoja par Brexit? Nu, neapzinoties to, ko tas nozīmē reāli un vispārējo. Vienkārši viņiem tas, ka viņiem nepatīk, nu, ka ļoti daudz cilvēku ar radikāli citādu kultūru, nu, respektīvi runa ir par islāmu, par daudziem islāmu migrantiem, kuri arvien vairāk un vairāk iecļot apšā Francijā vai Anglijā, vai Itālijā vēl kaut kur, viņi nesel līdz kaut kādu noteiktu kultūru, noteiktu domāšanas veidu, noteiktu tradīciju, noteiktu izpratni par vērtībām, par sieviešu vietu sabiedrībā, par dažādām minoritātēm, tur seksuālām vai citādi. Un nepavēlēt ir tas... kā viņam bija, viņam uzvārds ir Camus, man liekas, ka Renault Camus, viņš nav, man liekas, radinieks Albertam Camus, bet viņš arī francūzs, un viņš ir autors tam romānam, ko sauc Le Grand Remplacement, kas ir arī par savā ziņā kalpo par pamatu tai mūsdienās esošajai konspirācijas teorijai, tad par The Great Replacement, vai ne, ka kaut kādas vēl grib aizvietot tad baltos Eiropas izcelsmes cilvēkus ar tur kaut kādiem, nezinu, ar cita veida cilvēkiem, un viņš pats, piemēram, kā reizi, viņš ir, nu, dažreiz medz tur galēji labējiem, nu, labējiem vispār pārmest, ka viņi tur negatīvi attiecās, teiksim, pēc homoseksuālu un vēl kaut lietām, bet man liekas, ka tas laiks jau sen ir aizgājis, nu, visu to pieņem kā normālu nu, mūsdienu Eiropas liberālas civilizācijas to tādu pamatpostulātu, nu, ka cilvēks var darīt, ko viņš grib, ne, nu, kamēr līdz tas netraucē citu brīvībām vai ne, un tā tāda pieņem brīvību, un viņš pats kā reiz ir homoseksuāls, un viņš šo te visu islamizāciju, nu, kā viņš to skata, islāma migrantu pieplūdu, viņš uztver to kā draudu savai, kā francūža, homoseksuāla francūža identitātei, jo, nu, viņš saprot, nu, kāda ir bieži vien islāma attieksme pret to, kas viņš ir, un viņš negrib, lai tās, nu, tās visas tās vērtības un tiesības, un kas ir, ko Franči ir izcīnījuši, vai ne, sākot visu šo te revolucionāro virzību, un viņš negrib to visu zaudēt. Liberālisms savā ziņā jau ir izsmēlis, bet ne tikai nu, tajā izpratnē, kad nu, atgriežamies pie kaut kādām tradicionālām konservatīvām vērtībām, bet mēģinām ar pasargāt tās savas uzliktās robežas un līdz ar to nu, pārkāpjām vajadzētu, bet, kaut kādas... Bet te parādās princips, problēma pretruna, jo viņi mēģina uzturēt vienlaicīgi divus princips, vai ne, uzturēt šīs tiesaules liberālās vērtības, bet viena liberālajām vērtībām ir tolerantums un pieņemšana, uh-huh. vai ne. Bet viņi nesaprot to, jo, ka ne visi... Kur ir robežas. Jā, kur ir robeža un tas, ko varbūt viņi mēģina parādīt, kā tātad tolerantums, mēs jūs pieņemam un mēs ceram, ka ar savu piemēru, ko mēs rādām, tas piemērs ir labs, nu, tā man liekas tā loģika, ka šis piemērs ir labs, jūs skatīsieties, redzēsiet, ka piemērs ir labs, ka sievietes redzas, nu, tur staigā, kā viņas grib, var iet uz darbu, var studēt vēl kaut ko, tur cilvēki ar citādu orientāciju var, nezinu, iet tur parādē vai vēl kaut ko, bet... Tie cilvēki bieži vien tā kultūra, daļ savām īpatnībām, daļ tā, kāds islāms ir, viņi to uztver nu, nevis kā kaut ko pozitīvu un labu piemēru, bet kā vājumu, kā dekadences, kā pagrimumu pazīmi, un viņi vēl vairāk par to tā kā norebžojas un veidojas šī ta pašsegregācija. Viņi nemaz negrib integrēties bieži vien un miksēties, jo viņiem tās vērtības šķiet svešas un varbūt pat kaut kādas atbaidošas vai pretīgas, jo nu, mm-hmm. viņi ir auguši kaut kādā noteiktā kultūrā, kur šis lietas ir tabu un no, tam līdzīgi, un te viņi ierodas šeit, un tad ir šis te pārāvums. Bet arī tagad es varbūt tās tā izaicinu par to, ka tas jau nav tikai islāmu musulmaņi, tātad kaut kādas pasaules skatījums, bet arī šeit
vietējie uz vietas Eiropieši arī aizvien vairāk un vairāk mēģina sacelties, vai tas būtu geju tiesības vai vēl kaut kādas citas. Tur akal ir interesanti, vai nu mēs sakam Eiropieši, ne? Bet ja mēs pasnamies geogrāfiski akal, kur notiek šis te kaut kādas vai nu likumdošanas vēršanās pret to visu, tas viss ir Austrum vai Centrāla Eiropā, nu, bet respektīvi uz Austrum pusi vairāk, tātad vien tā ir Polija vai Ungārija, nu, tieši par to homoseksu Polijai, tur ir tas nesenējām, vai ne, viņi pieņēma kaut kādas akal. Likums pasludināja to maspolīvu par brīvi no LGBT vai kaut ko tādu. Un tur arī, protams... arī Eiropas kaut kādā tajā pārvaldes līmenī, nu, tur var redzēt, ka uzreiz ir, nu, ka jau ilgu laiku ir tāds bloks, vai ne, Polija un Ungārija, jo, nu, Eiropa var mēģināt, vai ne, tur visu kaut ko darīt, viņi tur, kad, nu, migrants krīzes sakarā, piemēram, teica, nu, mēs jums tur tad darīsim to sankcijas, un sankcijas vēl kaut ko, Polija pateica, nu, mēs jums prasīsim reparācijas, vai ne, par otro pasaules kāru, nu, ka jūs neko nevarat izdarīt, jo, nu, balsojam jābūt vienbalsīgam, un viņiem vienmēr ir draugs Ungāriju, un Ungārijai vienmēr ir draugs Poliju, un viņiem jau tur tā draudzīgas attiecības iet tur vai back līdz viņi nekad nav bijuši, man liekas, nu tādā kādā politiskā unijā vēl kaut ko, bet viņi draudzīgi ir bijuši jau no kopš viduslaikiem, un viņi ir gan tāds liels ideoloģisks, nu, bloks, gan arī, man liekas, ka nu tāda, nu, ja nu viss paliek galīgi slikti, vai ne, un tā Eiropas Savienība sāk brukt kopā, man liekas, tā ir tāda lieliskā politiskas kaut kādas savienības alternatīva. Nu, tad no jūras līdz jūrai, no Baltijas jūras līdz Melnijai jūrai, visa šīs tā Višagrada un vēl valstis, un tas, man liekas, arī būtu. Nu jā, labi, es domāju, ka tīri labi iezīmēts ir tas, ka nu, ir vienmēr cikot problēmas ar pašā liberālismā, kurš nav viennozīmīgs termiņš, ka apzīmētu viennozīmīgi saprotamu lietu, ka tas ir pat tik ļoti un dažubrīd pat ļoti kontrastējošām. Bieži vienī pat tā, ja mēs runājam pie Eiropu un Ameriku, tur atkal jau šīs lietas nozīmē dažādas lietas. Jā. Bet tā otra daļa tam teicienam, ko tu teici, kad filozofs skatās uz kā lietas ir un kā vajadzētu tām būt, mans jautājums ir par to, kā vajadzētu tam būt. Un šeit, protams, man ir... Kā jau droši vien nesaprotu, man arī sava interese, ja tā varētu to nodēvēt, ir, un tas, kā es uz to skatos, ir, es saprotu, ka tu zini, vai tāds Johns Milbanks, un viņa tāda teoloģiskais, kristīgais tāds skatījums, kur viņš mēģina tā analizēt, un es vienkārši tagad, no obligāti, kad šis tiek apskatīts jautājums, bet es tagad no šīs perspektīvas, kas būtu, alternatīva vai kas būtu tas, kā tam jābūt ir, ne? Nu, jā, ir ļoti grūti ar jo to ir alternatīvu. Nu, ir grūti. Tīpaši, bet... ja mēs runājam par alternatīvu, nu, tad jā, vārdi īstajā izpratnē, nu, kā alternatīvu, otrs, vai ne, tad otra iespēja. Tas jau vien pašos pamatos, man liekas, ir kļūdi, jo droši vien, nu, tā, tie varianti ir droši vien daudzi, Nu, vai arī ir viens, vai ne? Vai ir viens, vai ir daudz, bet man paliek ar vienu un grūtāk iedomāties, kāds tad varētu būt tāds alternatīva. Jo, teiksim, ja mēs parunājam, pastāmies kaut vai uz tiem pašiem mūsdienu jaunajiem, labējiem, tad nu, tas ideoloģiskais strāvojums, nu, kas, ko parasti skat kā aizsākušos Francijā, tātad ar to Nouvelle Droite, tātad pēckara gados tur... jauno labējo intelektuāļu un domātāju grupa, un viņiem vēl tāds think tanks, grek abreviācija par, nu, par Eiropas kultūras studiju centrs, un viņu tā galvenā ideja tāda, ka nu, mums tas labējums ir kaut kā jāmaina, jo nu, tas starpkaru variants īsti nestrādā, jo nu, viņš atpie pie tā, kā viņš noved, un mums vajadzīgs kaut kas jaunāks, kaut kas labāks, nu tāds, un tur atkal ir, sāk veidoties baigais sazarojums, ja mēs pastāmies uz dažādiem jaunajiem labējiem, kaut vai dažādās Eiropas valstīs, viņiem jau ir ļoti dažādi uzskati par to, vai ne, kas būtu alternatīva, un nu tas bieži vien ir sajūts kopā ar to, kas tad ir problēma, vai ne, kur visas problēmas sākās, un attiecīgi ir, piemēram, labēji, jaunie labēji, kas uzskata, ka mums vajadzētu atgriezties tad pie šī kaut kāda kristīgā ietvera, vai ne, kas citā kā uzskata, ka nu nē, ka tieši kristietība arī sākās viss noriets, vai ne, kā kristietība, nu, atrīst, cik tālu mēs skatāmies, vai ne, līdz Romas krišanai, vai ne, vai arī
tādā viduslaika līdz jauno laiku izpratnē, bet, nu, protams, kristietībā ir liela nozīme tajā, kāpēc vispār liberālisms, individuālisms un kapitālisms spēja iedibināties kā tādas kā sabiedrību regulējošas struktūras un domāšanas paradigmas un tendences, jo kristietība izmaina to attiecību fokusu, nu, kuras ir tās galvenās un svarīgākās un vērtīgākās attiecības, kam cilvēkam vajadzētu pievērst uzmanību. Ja līdz tam tas tradicionāli ir kaut kāda tā tuvākā kopiena, nu, vai cilvēks dzīvo ciltī, vai viņš dzīvo kaut kādā ciematā, vai respektīvi, viņš ir daļa kaut kādas kopienas, varbūt viņš ir kaut kāds amatnieku ģildes biedrs, varbūt vēl kaut kas, nu, tagad tajā antīkajā un viduslaiku dzīvē liela nozīme ir tā piederībai kaut kādam. Tam tā komunālai grupai, kopienai. Bet kristietība sāk mainīt to uzsvaru. Viņa saka, ka galvenās, svarīgākās attiecības, nu, principā, tad var lielā mērā par citām bieži vien arī aizmirst, jo svarīgākais tikai tavs attiecības ar Dievu. Un arī, protams, tas uzskats spēlē lielu nomi, ir viss tā, tīpaši, kas viduslaikos ir ļoti aktuāls šis tā eschatoloģiskais noskaņojums, ka mēs dzīvojam beigu laikos. Ko, protams, var saprast, vai ne, kad pēc pirmās Justiniāna, vai ne, mēra un sakojošie buboņu un melno mēru uzliesmojumiem, kad liela daļa Eiropas izmirst, vai ne, tavā pilsētā vai ciemā paliek dzīvi tur trešā vai ceturtā daļa iedzīvotāji, un tu staigā apkārt un visur ir līķi un tukšas mājas. Var saprast, vai ne, kāpēc cilvēkam liekas, ka mēs visu laiku dzīvojam tajos beigu laikos. Nu, tur mongoļi vēl atnāk iekarot, nu tā vispār, vai ne, tur, bet, nu labi, lielai daļa Eiropas tas to nenācās. Izbaudīt, bet jā, un tad un vēl tam līdz nāk tas uzskats, ka nu, tāpat viss tā ir slikti, grūti, beigu laiki, bet tur pēc tam viss būs labi. Nu, tad nāks augšā jā, paradīzē, viss būs skaisti, viss būs labi, tāpēc galvenais ir uzturēt labas un tīras attiecības ar Dievu. Tad viss uzsvars ir uz individu dzīvi. Nu, tad fast forward pārsimts gadus, vai ne, tur reformācija izkristalizējās protestantiskā ētika, Max Weber lielā analīze, vai ne, kā tas lielā mērā veido visu to kapitālismam tādu vidi labu, kur iedīkt un augt, un tas, protams, vēl sakrīt ar industrializāciju, nu, tur ir daudz lietas, vai ne, ko nevar tā vienu izdalīt, jo mums vienmēr jāstāt arī pārējās, nu, tas pats Gutenbergs, vai ne, un drukājumā prese, kas ļauj izplatīties idejām, un vispār un kaut kādu globālu un kādu Eiropas tirgus izveida, tad viss tas, nu, bankas un viss pārējais, un tad mēs nonākam līdz tam samilzuma punktam, kur kas 1789. Gads, un tad sākās, mēs, ne, lielās problēmas, un arvien, jo vēl viens iemesls, kāpēc man anarhismu vienmēr simpatizēja, bija tāpēc, ka, nu, ka revolūcija, tas liekas kaut kas ļoti skaists, vai ne, barikādes un karogi tur plīvo un mirti par brīvību, vai ne, un tādā ziņā jau, nu, man liekas, ka Rīgā viss skaistākais piemineklis, joprojām, man liekas, ir 1905. Gada piemineklis, tas, kas ir Krastmalā, zinu, vai ne, tur, kur tur biedrs, jā. Tur otru biedru krītošo un karogu. Tas ir pie dzelzceļa tā. Jā, tas, man liekas, ir viss skaistākais piemineklis, kāds ir Rīgā, jo viņā ir tik ļoti labi noķerta tā kustība un dinamika, tīpaši, ka viņa vēl brauc garām un fonā vēl Daugava viļņojās, nu, viņš ir kā dzīves, un tu redzi, ja, tos ideālus, ka tauta, kad sanāk kopā un saceļās, bet ja vairāk studē revolūcijas, viņu norisi un viņu iznākumu, jo vairāk saprot, ka nu, tas visbiežāk ved pie vairāk negatīvu nekā pozitīvu. Un dažbīt sāk likties, ka nu, varbūt tā Franču revolūcija viss no tā izrietošais bija kaut kādā mērā kļūda un kā tādā kas tieši kļūda, jo nu, tas jau tiek galvā tiek pasniegts kā tāds. Vai ne, mūsdienās tas ir progress, vai ne, tas progress sākums, tur dzimis liberālisms, tur dzimis nacionālisms, tur dzimis sociālisms, tur dzimis viss labais, vai ne, un viss, kas bija iepriekš, tas bija viss bija slikts, vai ne, cilvēki dzīvojas, nezinu. Nu, tā attieksme nezinu, pat par sevi, ka viss iepriekšējais ir slikts. Jā, nu, ir divi veidi attieksmes, vai ne, viss iepriekšējais ir slikts, vai zelta laikmets bija, nu, tikko, vai senāk, vai tālāk, bet, nu, kaut kur tur bija tas zelta laikmets. Kaut kādā mērā jau liekas, ka nu, varbūt kaut kādos veidos kaut kas bija labāk, nu, tādā kaut kādā kārtības ziņā un kā tās politiskās struktūras, bet nu, skaidrs, protams, ka mēs droši vien, ka nevaram atgriezties pie kaut kādā apgaismot absolūtismu, vai ne, un, jo ar, nu,
ar valdniekiem, tīpaši autokrātiskiem valdniekiem, vienmēr liels tāds kā azartspēles sanāk. Ne? Tu nezini, kas būs nākamais, vai ne? Pat tad, ja varbūt valdnieks ir labs un ļoti spējīgs un kompetents un vispār nu, lieliskākais valsts vadītājs, kā tu varētu vēlēties, un tad nav garantijas, ka nākamais būs labs. Nu, vienalga, vai tas ir. Tātad viņa kaut kāds mantinieks pēc tētas, vai tas kaut kas iecauc, vai viņš pats izvēlās. Un, nu, tur mēdz gadīties visādi. Bet ja runājam par to, kas ir, manuprāt, labākā politiskā struktūra, tad, lai cik dīvaini tas neliktos, tad es nonācu pie secinājuma, ka viss ļoti iespējams, ka tā bija Romas impērija tajā savā zenītā. Un. Romas impērija? Nu, jā, nu atkrīst. Tagad paskaidro, kas? Tagad kāpēc, vai ne? Tur ir jautājums par to, kas vispār ir Romas veiksmes atslēga. Nu labi, viens ir, protams, tas, ka romiešiem viņiem piemita kaut kas tāds, nu kā tad? Kā tautai, vai ne, kā, nu, tam, tiem, kas nāca no Romas, tas, nu, te mums jānodrošina par republikas laiku, vai ne, kā Roma vispār nonāca līdz savam varenumam. Un tur viņam bija kaut kas viņu garā ļoti iespaidīgs un tāds neatlaidīgs, spītīgs, turgalvīgs, jo viņam vēsturē bijuši vairāk momenti, kad pēc visiem, gan tur vienalga, vai nu Las Vegas tur totalizātoru tabulām vai spēļu teorijas kaut kādiem principiem, vai ne, Pēc visiem līgumiem viņiem vajadzētu zaudēt, viņiem vajadzētu pazust vēstures nebūtībām, visiem vajadzētu aizmirst. Nu, piemēram, kaut vai tā, nu, visslavenākais piemērs droši vien ir pūniešu kari, vai ne, Roma pret Kartāgu. Hannibals pārnāk pāri Alpiem, bet pirms viņš pārnāk notiek, Alpos notiek tā kanī kauja, kur Hannibals ar 40 tūkstošu armiju iznīcina 80 tūkstošu romiešu armiju. Un kur ir viss Romas zenīts, viss Romas zelts, jo tajā laikā politiķi bija arī karavadoņi, ģenerāļi, un tur ir viņi visi gandrīz, vai ne? Un viņi visi tiek iznīcināti, ka, nu, to joprojām māc militārajā stratēģijā un taktikā kā viena no paraugu stundām, vai ne, kā ar divreiz mazāku spēku var iznīcināt divreiz lielāku. Tur detaļās neieslīgt, bet nu, Hannibals bija viens no trim ģeniālākajiem antīkā laika ģenerāļiem. Otrs bija Scipio Romas pusē, un trešais ir Aleksandrs Lielais. Tā kā, nu, tā ir gan iespaidīga kompānija. Un viss, un ja mēs paskatāmies Romu, Romai vairs nevajadzētu eksistēt. Nu, labi, varbūt tur ir arī kaut kāda tā vēstures nejaušība, jo Hannibals iet gar Romu, un viņi tur kaut 5-10 km attālumā, viņi var redzēt, viņam prasa ģenerāli, nu, mēs dodamies uz Romu, viņš paskatās un saka, vēl nē, nu, aizies vēl tur. Ja palaupīs kaut ko padarīs, un tā kā viņš atgriežas Romā, tur pēc gada vai diviem, tad, protams, vairs nekas neizdodas. Romieši ir atgūšies, sākuši armiju vispārējo, un, nu, kā mēs zinām, mūsdienās neviens par Kartāgu nerunā. Kartāgas vairs nav. Kartāga nolīdzina līdz ar zemi. Bet tā, kad Roma pāriet jau impērijas tajā savā fazē, tad viņi tā veiksmes atslēga, nu, līdzās, protams, tam viņu garam, vai ne, kas kaut kādā mērā droši vien viņam bija lēmts izkalt impēriju. Bet viņi ļoti, ļoti labi spēja cilvēkus iekļaut savā impērijā. Nu, viņam diezgan vienkārši. Viņi, protams, uzstājas kaut dažus piemērus, kas notiek, vai ne, ka tu ar Romu nesadarbojies un mēģini cīnīties vai pretoties. Un tad viņi iet pie nākamajiem un saka, nu, reku, tāds darījums, vai ne. Mums vajag, lai jūs maksājat nodokļus un lai jūs atzīstat, ka imperators arī ir dievs un galvenais, vai ne, un, bet jūs varat atstāt visu, kā jūs gribat, savas tradīcijas, savu pārvaldi, savus dievus, mums tas viss ir okay. Un plus jūs vēl dabūnat Romas aizsardzību, vai ne, tur pret kaut kādiem barbariem, vai ne, visu laiku, kas tur nāk no austrumiem, tikai ārā un ārā. Un lielākā daļa ir, jā, ļoti labs dīls. Mēs, protams, kāpēc gan ne, jo Roma, viņi ir ļoti toleranti un ļoti politeistiski un ļoti pluralistiski. Viņa, bet to tas viņi ir, panāk tikai uzlieko kā pienākumu maksāt nodokļus? Jā, tas ir vienīgais viņa prasības, tad, lai viņi maksā nodokļus un lai viņi atzīst, ka imperators arī ir dievišķis. Jūs varat paturēt savus pārējos dievus, jo nu, lielākā daļa visu to teritoriju tolaik ir tā vai citādi pagānistisks, dažādi dievu kulti, un vienīgā problēma ir, protams, jūdejā. Tur ir vien tāda tautiņa jūdi, kur nevar, vai ne? Viņi saka, nu, nē, mēs nevaram, mums ir viens dievs, Jahve, nu, mēs nekādi nevaram. Nu, tur saviem, viņi tur dumpojās vienreiz, otro reiz, trešo reiz, ceturto reiz, nu, katru reizi viņus apspiež. Jo tur ir tāds, nu, tur tas vismaz, viņš neizplatās, vai ne? Jo judaisms, tātad judaisms man saka, ka tad ir tas jūds, bet kas notiek, parādās kaut jauna jūdu sekta, kristieši. Un tad Romai sākās problēmas, vai ne? Sākumā viņi mēģina, jo viņi tāpat kā jūdzi saka, nu mēs nevaram, mums viens dievs, nu sorry, nu nebūs.
Un viņi mēģināja labu ar sliktu, nekā nesanāk, bet tā kristietība bija problēma. Kristieti tu var kļūt arī tad, ja tu neesjūts, un tad kristietīgi sāk izplatīties. Sākumā nabadzīgākajos slāņos, ja ne, nu, tās savas, nu, vispār tā, tās idejas kā vēstījumi, viņi ir ļoti pievilcīgi. Nu, tīpaši tad, ja tad dzīvo neiet tik labi, tu tur var atrast ļoti labu mierinājumu. Un, un tad viņi sāk izskatīties, ka sākumā pagrīdes, pēc tam jau viņi sāk nokļūt ar vienu vidēju, uz vidējiem slāņiem, uz armiju, uz vēl kaut ko, līdz jau viņi nokļūst līdz augstākajiem slāņiem, līdz jau emperators ir pirmais kristietis. Bet tolaik viss fain, vai ne? Roma joprojām ir politeistiska, mēs pieļaujam vairākas ticības, tad kristietība kļūst par valsts reliģiju. Nu, un drīz pēc tam arī Rietuma, Roma sabrūk. Bizantija, protams, jā, noturās vēl 1000 gadus. Tur varbūt tā kristietība spēlē tieši pretēju labu lomu, tad, nu, tādā ziņā kā ietvers un, un kaut kāds tas režģis rāmis, kas ļauj viņai bet, būt un bet uzturēties. Bet viņa sabrūk principā tādēļ, kad nespēja tolerēt tomēr jā, tas vairs, uzstādījums jā, tolerēt un viss iekļaut. Jā. Izrādes nav pietiekoši tikai ar ne, otrā, ekonomiskiem līdzekļiem, nu, kad... Šeit un bija tā, nu, un tā ir tā problēma arī, kas ir šobrīd mūsdienā Eiropā, tā saucamā. Mēs mēģinām visus iekļaut, visus tolerēt, tikai maksājiet nodokļus, un tad mēs visu nodrošināsim. Jā, bet tur sākās tā problēma ar to idejisko, ka, nu, ka jūs... Tātad tolerance ir arī robeža, ka idejiski tu nevari visu. Bet šajā gadījumā tieši tā nepieņemšana ir tas, kas sagrāv, jo tu uztais ideoloģisko ietveru tādu, kurš tu vai nu, viņam tu piekrīt vai nepiekrīt, nu, un liela daļa nu, tam vienkārši nepiekrīt, un tad viņi atkal, tad sākās iekšējās kaut kāds nesaskaņas, ir, nu, tur ir kaut kāda dumpis vēl kaut kas, tad tā vieta ir jānomierina vai ne. Un, nu jā, un tur jau tā lieta ir, ne, kad ideoloģiski, vai kā var, lai pasaka, ne, tu nespēji pieņemt to, kad ir cita perspektīva, un romiešiem jau tas pats galu galā. Ne, nu, viņi ļoti ilgu laiku spēja pieņemt jebkuru perspektīvu, vai ne? Nu. Tas, ka individuātors ir dievs, jau nenoliedz to, ka varbūt citi dievi, nu, dievi daudz un dažādi, vai ne? Ne daudz un dažādi, tie cik dievi daudz un dažādi. Tad tas izdarbojas, bet kā mēs uzliekam vienu dievu, kā vienīgo, īsto galveno, tā liela daļa tās impērijas vairs nu, nav to mierā. Nu, protams, tur vēl iekšējie, tur pašā jau kristietībā iekšā, un tad, man liekas, bija tie ārjānieši un otrs tā, tas vēl to rīvēšanos pastiprina, tad, nu, attiecīgi arī austrumu un rietumu Roma sāk arvien vairāk noslāņoties un darboties bieži vien pretēji vien otrai. Jo tagad jau arī tā problēma ir nāk imigrācija milzīga lieta. Jā. Liberālisms paziņo, ka ir kustība brīvība, mēs esam brīvi, varam doties, kur vien gribam, dzīvot, kā vien gribam un darīt visu ko. Un tā. Nāk imigrācija iekšā ar pilnīgi citādiem uzskatiem un priekšstatiem, un mēs pasakam, ne, šitien tie robežiņa. Te liberālisms ir... Neviens to nepasaka, to robežu. Neviens nepasaka, vajadzētu pateikt to robežu. Bet, robežām vajadzētu būt, zit kā ir, bet īsti nav, nu tas, protams, tādā idejas kā izpratnē. Tur atkal tas tolerantums ļoti traucē, vai ne, jo tiek uzskatīts, ka tolerants kā labs piemērs, ka tad citi to cilvēku arī to piemēru pārņems. Un, man liekas, tā robežā vajadzētu būt diezgan vienkāršai, ka, protams, jūs varat nākt, mēs varam jūs uzņemt, situācijas dažādas, varbūt ir grūti, protams, mēs jums palīdzēsim, bet, ir viens liels bet, nu tas tāpat kā, nu, cilvēks aizbrauc uz kaut kādu tuvo austrumu valsti, nu, piemēram, sieviet aizbrauc, un ja tur ir kaut kāda tāda likuma, nu, tad viņai ir jāvelk tas hidžābs, vai ne, un jāpakļaujas tam vērtībām un likumiem, nu, mēs, protams, viņus varam kritizēt, un varbūt vajadzēt arī, un vispār bieži vien tīpaši mūsdienu progresīvajiem un visvairāk jau rietumu feministēm, bet tāpat tam vajadzētu darboties arī otrādi, okei, okay? Jūs nākat, jums ir jāatstāj tā savu izpratne par to, kādā ir jābūt lietu kārtībai, no kā ir jānāk likumam, kāda ir sievietes vieta sabiedrība, kāda ir minotriša vieta, nu viss šīs te lietas. Jums tās visas ir jāatstāj tātad aiz robežas. Jūs ienākat šeit, jums ir jāpakaļaujas šīm te vērtībām, uz kurām šīs te valsts ir uzbūvētas, kuras aizsargā to iedzīvotājs, vienalga kāda ir viņu dzimums vai tur orientācija vai vēl kaut kas. Un jums tas viss ir jāievēro, jo, nu, reliģija vai tā uzskati, tas nav kaut kas tāds, ar ko cilvēks piedzimst, vai ne, ko viņš nevar izmainīt, kā, piemēram, nezinu, tur savu ādus vai acu vai matu krāsa, tas nav kaut kas dots, tad, nu, to var mainīt, un ja tu gribi baudīt šīs te
civilizētās, liberālās sabiedrības labumus, tad tev ir nu, kaut kādā mērā par to jāmaksā. Un ja tas ir kaut jāupurē kādā... sava nu, pārliecība, ticība jā, vai vēl kaut kas samlīdzīgi. Nu, jo tas ir pamatā. Bet nu, tad tu vari palikt turpat un nu, dīlot ar tām problēmām, kas tur ir. Nu, nu, protams, varbūt tas kaut kādā mērā likties negodīgi un tā, bet... Bet nevar riskēt, pazaudēt to, kas ir uzbūvēts un sasniegt daļ kaut kādas mistiskas tolerances, kā kaut kādu pilāru, kā kaut kādu ideālu, vai ne, jo tas nekādā veidā tad mēs nav. Principā nevaram runāt par liberālismu tādā izpratnē, kā to bieži vien saprot, uztver, vai ne? Jā, nu kaut kādām, ka tām robežām jābūt, lai vispār varētu palikt nu, kaut kādā, nu, lai vispār būtu atšķirība. Latšķirība, bet arī, lai varētu, es tā pie sevis biju domājis vienreiz par to, ka nu, arī psiholoģija runā par to, ka bērnam ir vajadzīgas robežas, lai viņš izaugtu un nobriedis pilnvērtīgu personību, vai ne, un ka tam ir jābūt vienkārši. Un neskādēļ tiek pieņemts, ka tādā balsiskā līmenī vai sabiedriskā un kopuma līmenī, ka tam nav vajadzētu būt, vai ne? Būt, vai ne? Nu, tā ir kā mūsu postmodernisma, jā, nu, jā. Domāšana, vai ne, ka viss ir relatīvs, absolūti, un bet, ka nekam īsti nav nozīmes, vai ne, ka viss ir subjektīvs, un ka viss ir taisnība, un viss nav taisnība, ka valoda arī mēs varam spēlēt, darīt, ko mēs gribam, un pārveidot pēc savas labpatikas, jo, nu, kāpēc gan nē. Un es jau dzirdu tā cilvēku, kas nē, šito vispār kā tādu, kaut ko tādu vispār var teikt. Ko tieši? Apgās visu šos uzskatus, ko tikko kā tu nosauc. Nu jā, bet varbūt tās arī viena tāda lieta, ko regulāri ar mūsu politiskajā vidē var dzirdēt konservatīvās vērtības un kristīgās vērtības un šitoji principi. Vai kas ir tie principi, uz kā tu domā? Kas ir tas, kas tad mēs esam, ko tev tam otram nākošam iekšā tieši vajadzētu Latvijas pieņemt. Latvijas kontekstā vai ar... Latvijas... Latvija ir vēl sarežģītāks gadījums. Atkal, jā, vai ne, ņemot tur tā lieta. Ka viens ir tas tātad bet, nu, šitā vispār... Bet, tiek uzsvērts uz Eiropas vērtībām. Nu, kas ir Eiropas vērtības? Kas ir Eiropas vērtības? Labi, nu, mēs varam... Nu, tā varbūt tās ir cita tēma, vai ne? Sangrieķu filozofija un kristietība. Tās lielā mērā ir tas, kas ir izveidojis Eiropu, jo Eiropas vēsture lielā mērā ir kristietības tā kā politiska, sociāla un ekonomiska spēku uzvaras gājiens, kurš arī beidzās ar lielo Franču revolūciju, kā reiz sākās noriec, vai ne, un gadsimtu vēlāk sabrūk viss impērijas, un kā mēs redzam, tad, nu, tur daudz kas ir aizgājis galīgi slikti, nu, ja piemēram, Krievijas gadījumā noteikti pirmais pasaules karš un bolševiku revolūcija ir lielākā traģēdija 20. Gadsimta vispār, varbūt Krievijas vēsturē vispār. Nu, tas tik ļoti viņi vispār iedragātu to psihi un domāšanu un attīstību. Un, nu. Runājot par Krieviju, es atceros, biju uz Baltais helikopters Hermaņa lūgu par pāvestu Benediktu un viena no sarunām starp viņu un tātad pāvestu un viņa sekretāru ir pieslēgta televizoru, kur sekretārs prasa tagad ir par Putinu. Tu esi ticies ar Putinu un kā ir vispār tikties ar cilvēkiem, ar kuriem tev ideoloģiski varbūt tās nav tādas saskaņas un tā, uz ko viņš atbild, kad kā viņš tur atbild principā, ka tā nav tā problēma, interesanti varbūt tās pat ir tikties ar cieņu, respektu un visu tā, bet ko viņš saka par Putinu, kad Putins baidās un viņš ir tāds tādēļ, ka baidās, kad kristietība var pazust no viņa valsts, vai ne, un līdz ar to it kā tā liberālā ideoloģija, viss tas liberālisms tad ienāk un sagrauj vispār pamatos Krievu valsti, kā tāda. Nu tā vismaz tas es to uztvēru. Tas interesants skatījums, jā, bet jā. Man liekas, tas tāds nu, Hermaņa ļoti savs. Nu tas ir Hermaņa, jā, protams. Un arī, tas arī, nu, viņš tā kā redz tas, ko Putins grib, lai cilvēku uz āru redz. Jo viņš ir ļoti pragmatisks cilvēks, viņš tā kā, tā, nu, kā bijušais kā bešņieks, jā, viņš ir struktūra cilvēks, viņu nepārāk rūp tur, vai nekaut kādi idejiski, jā, tur liberālismas, sagrās kristietība, viņam tā kristietība un pareizitība vispārējais vajadzīgs tāpēc, jo tā ir ļoti liela daļa elektorāta. Un ja pops teiks, ka jābalso, tad liela daļa draudz arī balsos, vai ne? Un tāpēc tur ir ne, nu jā, tur arī roku mazgā, vai ne? Un, nu, teiksim, ļoti interesants piemērs ir tā
tā militārā katedrāle, ko viņš šobrīd ceļ, vai jau ir uzcelta, es redzēju, bet neesmu neko tādā. Nu, pasties. Bet runāju par tām Eiropas vērtībām, jā, kas tad ir Eiropas vērtības, jā. Kas vispār ir kristīgās vērtības? Ja, piemēram, nu, ja mēs nedaudz tā atskatāmies apakaļ uz viduslaikiem, nu, nedaudz pirms viduslaikiem, mēs varam novērot ļoti interesantu fenomenu, kas vispār laikam ir pamatā tāpēc, kāpēc vispār rodas tāds koncepts un ideja kā krustakarš. Nu, ka vispār, ka vardarbība, kā reliģiska vardarbība var būt kaut kas pieļaujams un pat labs. Jo, kas notiek kristietībā izplašoties, tad sakotnē Romā un pēc tam arī Ziemeļu un tur Ziemeļa austrumu barbaru tautas kristianizējot, rodas tāds ļoti interesants reliģiskais sinkrētisms. Tad saplūst Jēzus Kristus tēls ar skandināvu mitoloģiju. Nu, visbiežāk tas ir Odina tēls. Un tad parādās šita ideja par Jēzu kā karotāju. Un krusts sāk iegūt un arvien vairāk nostiprinās kā, arī kā zobenu simbols. Un tad attiecīgi. Nu, tad tāpēc vispār rodas tā augsne, kurā vispār ir iespējams tāds masveidīgs fenomens kā krusta kari. Nu, jo, protams, nu, pāvests jau var daudz ko pateikt, vai nē, ka mums tur vajag un tā. Bet ja cilvēki uz to nepavilksies un tiešām tam par to nejutīs un nejutīs, neies, nu, īpaši tas vēl kaut kādā Anglijas tur vai Francijas tur kaut kādā nomaļā ciematā, tas, nu, tagad iet līdz Jeruzalemē, preš kam, bet, nu, dēļ šiem iemesliem, nu, un, protams, arī tas, ka tur pestīšana tā visu rezultātā iegūt, un plus vēl, nu, visu, kas nāk līdzi karošanai, vai ne, un laupījumu, un bagātības, un slāvu, un godu, un to visu, un, Tā kā, nu, kas tad ir kristīgās vērtības, vai ne, un nu, tādas... Jā, nu, ja viņas tā paskatās, un te pat, tai skaitā arī, kad par liberālismu runā, un to arī mini, vai ne, ka tur ir pamati, ir tur ielikt, tāpat brīvība, cilvēka cieņa, kā tāda universāla, bez maz vai vērtība. Tā kā kur robežas? Nu, atkal vienmēr, vai ne, tās robežas, kurā vietā, bet ja mēs tā skatāmies, ka tās tos pamatus, pamatās tās lietas, nu, ka viņas tā kā ir bijuši pamatā ar pie tā, ka mēs redzam Eiropu tādu, kad viņi ir, nu, ieskaitot, protams, visi, kas tur kari bijuši, tā skaitā reliģijas, izraisīt un viss tas pārējais, bet, nu, kad kristīgās vērtības, ne? Nezinu, es domāju, ka tā ir arī tematika, ko atsevišķi var pat, varbūt tās spriest, un man arī plāns par to arī runāt, bet es gribu varbūt tās tādā noslēgumā Jā. Kaut kādas randam jautājumas. Droši. Divi, viņi nav jārā. Patiesībā tik randami tie jautājumi, bet savā viens varbūt tās pat tas jautājums ir, kāda visam tam ir jēga, tev ir priekšstats, nu... Kam tieši? Visam šitam, tagad mēs tik gari un plaši runājam, vai ne par visu šo politisko situāciju un kādi līkloči ir iet cauri un viss tas, vai visam tam ir kāda jēga? Vispār ir kaut kam jēga. Nu, kaut kam jau ir. Tev ir dzīvē jēga. Jo vairāk uzzin, jo, nu, vai nu, liek, ka jēga nav nekam, vai, nu, ka kaut kāda ir, nu, jā, vai ne? Varbūt ir jēga mēģināt vēl kaut ko uzzināt, varbūt mēs varam vēl kaut ko atrast. Jo, man liekas, daudziem cilvēkiem, nu, viņi kaut ko zina par to, viņiem ir kaut kāda izpratne, bet, nu, viņi līdz galam bieži vien nesaprot, nu, kas no kā rodās, vai ne? Bieži vien cilvēkiem, man liekas, ka labējums un kreisums, ka tas ir kaut kādas tāds absolūts transcendentāls kategorijas, kas mums ir bijušas, jau, nezinu, nākušas līdz jau, nu, kopš tā mirkļa, kad mēs sākam runāt, vai ne, hominīda attīstās par cilvēku, ja? Bet nē, tas viss ir, nu, bieži vien cilvēki to nezin, ka pirmkārt tas viss ir radies apmēram pirms 200 gadsimtiem, tad lielā Franču revolūcija, un ka tas vispār tāds anekdotisks gadījums, ja, kad ir sapulce, viena apsēžās kreisajā pusē no karaļa, otra labajā, un no turienes dzimst šis kaut kāds politiskā spektra dalījums, kuram cilvēki bieži vien tai piedarībai, vai tu esi labējs vai kreiss, un tad, ja viņš ir labējs un es esmu kreiss, mēs nevaram saprasties tīpaši mūsdienās, vai ne, jo nav nekāda middle ground, nav nekāda fakti, ir tikai viedokļi. Un tas viss tas nenāk pa labu, nu nekādā veidā. Viņi tīpaši ņemot vērā to, ka labējums un kreisums, ka viņas arī nekādā veidā nav tādas stingras vai tādas konkrētas kategorijas, viņas ir ļoti fluīdas, viņas ļoti plūstošas. Labējums un kreisums, tīpaši 200 gadu laikā, bieži vien ir tīpaši pēc Amerikā, Demokrāta un Republikāņu partija ir ļoti liels piemērs tam, kā viņi mēdz ir apmainījušies vietām trim vai četrām reizēm. Nu, tad nosaukums paliek tas pats, bet tās vērtības un uzskati un veidi, kā viņi un pie kā viņi vēršās, mainās no vienu uz otru. Un tāpat ir arī, piemēram, ar nu, tiksim, to, ko mūsdienās tradicionāli uzskata kā labēja ideoloģi vai ne, nacionālisms. Nacionālisms savos pamatos ir ļoti kreisa ideoloģija. Nacionālisms, liberālisms, sociālisms, tie visi ir
kreisi fenomeni savā tajā dzimšanas brīdī, tātad pēc revolūcijas. Visu 19. Gadsimtu tas ir kaut kas revolucionārs, kaut kas jauns, jo ko viņi mēģina darīt? Pēc nacionālis, viņš grib jaunas nacionālas valstis, mēs gribam gāst tās vecās impērijas, vai ne, visu šito ietver, mēs gribam brīvību, mēs gribam brālību, vai ne, mūsu tur tautas ietverā un tam līdzīgi. Tas ir revolucionārs, un šajā izpratnē tas īstais labējums, vai ne, tas labējums, kāds viņš ir tajā mirklī, kad dzimst labējums kreisums, Ir tātad šis tas status quo, nu, tā laika, kas ir tātad kaut nu, kāda imperiāla kārtība, nu, bet arī bieži vien sāk arī kritizēt to, ka 19., 20., 18. Gadsimta imperiālisms, ka viņš īstenībā nav imperiālisms tādā īstā izpratē, nu, kā piemēram Roma, kā impērijas, tādas transcendentālas, kaut kāda ideālas impērijas. Piemērs, ka, tiksim, 19. un 20. Gadsimta impērijas, viņas impērijas tikai nosacīt. Nu, Evala, piemēram, saka, ka tas vienkārši uzblīdis nacionālisms. Es tagad ņemšu atpakaļ jūs to jautājumu par jēgu. Jā, nu, kad jēga ir, bet tikai tad, ja mēs zinām kaut ko, ja? Nu, ja mēs saprotam un uzzinām par tām lietām, tad mēs saskatām tā kā jēgu lietām arī šiem visiem globālajiem procesiem, kas saistās ar politiku un ar sabiedrību un sabiedrības uzbūvu. Lai globālos, globālos procesos to jēgu atrast, tur man liekas, ka tur pat vairāk ir, tur ir kaut kas cits jāpēr, tur vairāk ir nu, vēsturiskās vispār, norises. Vai vispār tādu jautājumu vajag uzdot, vai ne? Vai visiem vajadzētu saprast, nu, kā darbojas vai, politika un realpolitika? Ne saprast, bet tagad man vairāk tas tieši jautājums par to jēgu ir. Jēgu, nu jā. Jo liekas, ir tā, ka nu, tik bezjēdzīgi viss šitās lietas. Tas liekas dažreiz ļoti bezjēdzīgi, tīpaši bet, ņemot vērā viss šīs tas saimas un domas atlaišanas, dažreiz liekas, ka... Nu, viena no lielākajām tās revolūcijas kļūdām bija vispār ideja par to, ka vispārējais balstiesības vai ne, universālā sufrāža, ka tas ir kaut kas labs un vajadzīgs, jo man arvien vairāk liekas, ka nē. Nu, ka ir jābūt kaut kādam kritērijam, nu, lai cilvēks varētu doties un balsot, jo man liekas, ka visi nav spējīgi un visiem nevajadzētu dot balstiesības, jo tas noved pie tā, nu, kur mēs esam tagad, vai ne, paši ievēl, vai ne, un pēc gada atlaist saimu, vai ne, nu, bet paga. Jā, tagad personīgs jautājums ir, tev pašam ir kaut kam jēga? Kas tev dod jēgu, dzīves jēgu? Ir? Tā ir ļoti personīgs jautājums. Ļoti grūts jautājums. Es zinu, ka nereāli. Grūts ir. tas ir. Nevar atbildēt. Vai grūti atbildēt, jā. Burvīgi. Es domāju, ar to mēs arī nobeigsim. Nevarot atbildēt uz visiem jautājumiem. Filozofu jautājumu uzdot, tas vispār, man liekas. Neiespējamais, ja. Paldies Jāsaka, par sarunu. Daimonam, nu, ko lai saku. Daimonam? Daimonam. A, Daimonam? Nu, kā Sokrats, vai ne? Ā, skaidrs. Īsi un vienkārši. Paldies. Jā, paldies tev.